Nu jā, man tiešām ir prieks par katru no jums, kas esat atnākuši. Jo par to es arī kādā brīdī teikšu, un arī kāpēc. Īstenībā šis jautājums nemaz nav tik kristīgai draudzēji maznozīmīgs. Varbūt pat viņš ir viens no centrālajiem jautājumiem. Nevis tāpēc, ka tas ir jautājums par abortiem, bet tāpēc, ka tas ir jautājums pavisam par kaut ko citu. Un mēs varētu iesākt mūsu satikšanos ar lūgšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs veidojis un Tu esi ar mums kopā gājis visus tos ceļus, pa kuriem esam gājuši mēs. Mēs Tev pateicamies par šo dienu un lūdzam, svētī, ka arī šīs dienas noslēguma pārdomās mēs varam piedzīvot kādu jaunu perspektīvu, kādu jaunu ceļu, gan mums katram atsevišķi, gan arī mums kā draudzē. Runāt par šo tēmu, par abortiem, ir runāt par diezgan aktuālu tēmu. Un no vienas puses varētu likties, ka ir paredzams apmēram, par ko mēs runāsim un kas tas būs. Bet no citas puses arī šī tēma ir tik grūta, ka pa viņu runāt nozīmē tā kā staigāt pa tādu plānu ledu. Un varbūt, ka pa šo tēmu ir mazāk jārunā, bet ir vairāk šajā tēmā jāieklausās. Un tāds vadmotīvs šai mūsu sarunai, saprāt, ņemt no Mata evaņģēlija 25. nodaļas un tur šajā līdzībā par pēdējo tiesu ir tādi divi teikumi. Un ķēniņš tiem atbildēs: patiesi jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Viņš tiem atbildēs: patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši. Tas ir tāds vadmotīvs, kas mūs vienkārši caur šai tēmai vadīs. Es pirms varbūt dažas lietas pie statistikas, tā lai mēs, es nezinu, cik daudz jūs esiet ar to saistīti, bet vienkārši tā statistika šobrīd ir tāda, ka abortu skaits Latvijā, viņam ir tendence samazināties. Un ja piemēram 97. gadā tika veikti 1156 aborti uz 1000 jaundzimušajiem, kas nozīmē, ka viņu skaits pārsniedza to bērnu skaitu, kuri piedzima dzīvi, tad 2000. gadā tas cipars jau bija 854, un 2011. gadā tas cipars jau bija 384, kas joprojām ir zemāks nekā vidēji Eiropas Savienībā, kur tas cipars ir 221. Tā kā tā tendence ir ar tieksmi samazināties diezgan konsekventi pēdējo 16 gadu laikā. Ja mēs skatāmies to juridisko regulējumu, kāds šobrīd ir Latvijā spēkā, tad likums nosaka, ka mākslīgie aborti ir atļauti, viņus var veikt līdz 12. grūtniecības nedēļai. Savukārt medicīniskos abortus var veikt līdz 24. grūtniecības nedēļai. Un ja aborts tiek veikts pēc šī laika, mākslīgais aborts, tad par to iestājās krimināla atbildība. Un likums arī nosaka, ka ja bērns piedzimst dzīvs pēc 22. grūtniecības nedēļas,
vai viņš piedzimis nedzīvs pēc 22. Grūtniecības nedēļas un viņam ir jau 500 grami, tad viņš tiek uzskatīts par personu. Tajā nozīmē, ka uz viņu attiecās pēc Latvijas likumiem pilnīgi viss, kas attiecās uz jebkuru dzimušu vai mirušu personu. Viņš tiek reģistrēts civila stāvokļa aktu reģistrā, viņam tiek piešķirts personas kods un viņa vecāki var saņemt attiecīgos pabalsts un atvaļinājumus. Taču tā problēma, un tas nav saistībā ar abortu jautājumu, bet arī ar citiem jautājumiem, tā problēma ir, ka šobrīd likums atšķirībā no dažām citām Eiropas Savienības valstīm pie mums joprojām neregulē to, kāds tad ir status bērnam pirms 22. Grūtniecības nedēļas, pirms, kad viņš ir arī sasniedz šos 500 grams. Līdz ar to likums neregulē, kāds ir bērna status, vai ja viņš piedzimst nedzīvs pirms 22. Nedēļas, vai viņš mirst abortā, vai tas ir mākslīgs, vai medicīnisks, vai spontāns. Tā problēma ir tāda, ka mūsu valodā pat nav īsti apzīmējums tam bērnam, par kuru likums, kura status likums neregulē. Un tāpēc tajā mazītiņā zinātniskajā literatūrā, kas šobrīd vispār latviešu valodā par šo tēmu ir pieejama, tiek lietots vārds ieņemtais bērns. Ieņemtais bērns. Un es arī šo vārdu lietošu, runājot par bērnu, kurš ir tāds bērns kopš ieņemšanas brīža. Pie tam, kas ir interesanti, ka vienā no Eiropas Savienības regulām, kas ir izdota 2011. Gadā, ir arī norādīts, ka tas gan tā tēma ir mazliet citas par nedzīvu dzimušajiem, bet tur ir tā definīcija, ka nedzīvu dzimis bērns ir augļa nāve, neatkarīgi no grūtniecības ilguma. Kas nozīmē, ka tā ir patiesībā vienīga Eiropas Savienības regula, kas sasaist kopā vārdu auglis, kas vienmēr ir tāds, tas kaut kas, ja, tas varētu arī nebūt cilvēks vai persona, bet ka nedzīvu dzimis bērns arī ir šis mirušais auglis. Un tāpēc tas ir vienīgais patiesībā juridiskais dokuments, kur uz kā balstoties mēs varam runāt, ka bērns ir kaut kas ir neatkarīgi no grūtniecības ilguma. Un protams, ka tas ir ļoti, ļoti būtiski, kad mēs gribam arī runāt par abortu jautājumu. Tā vienīgā, ja varētu teikt, latviešu valodā pieejamā zinātniskā literatūra par šo tēmu ir manas kolēģis Stradiņas Svimnīcas kapelānes Veldes Titavas maģistra darbs par nedzīvu dzimušajiem bērniem, un faktiski tas ir vienīgais tāds latviešu valodā izdarītais pētījums par šo nedzīvu dzimušo bērnu statusu, kuri ir piedzimuši nedzīvu pirms tās 22. Nedēļas, un, protams, arī iepriekš vēl, vai ne, kas saistās ar to 12. Nedēļu un tamlīdzīgi. Tātad jautājums par ieņemtā bērna status ir jautājums arī par abortu ētiku. Un Velde Titava savā maģistra darbā, viņa norāda, ka viņa arī mazliet piemina dažas vietas saistībā ar abortiem, viņa norāda, ka abortu dimensijas šķetināšanai tiek lietot trīs kritēriji. Vai cilvēks ir būtne, vai šis teiksim, ieņemtais cilvēks ir būtne vai persona, vai šis ieņemtais bērns ir, vai arī dzīvs, viņš ir spējīgs dzīvot ārpus mātes organismu, vai viņš var pierādīt savu dzīvot spēju, un tās ir mēram tās tēmas, kas parasti tiek celtas priekšā runājot par abortu jautājumu. Un parasti tiek uzvērts, ka uz ieņemto bērnu, tātad uz bērnu līdz šai 22. Nedēļai, bet, protams, arī līdz 12. Nedēļai vēl jo īpaši, nevar attiecināt tos kritērijus, ar kādiem mēs parasti runājam par personām. Jo ieņemtais bērns, tā daudz autoru uzskata, nav uztverams kā persona, jo viņš nespēja nec domāt, nec arī veidot ar citiem attiecības. Un tāpēc daudz autoru saka, ka jautājums nav par to, kad sākas cilvēka dzīvība, kad sākas cilvēks, bet kad sākas individualitāte.
Un individualitāte savukārt tiek saistīta ar spēju apzināties sevi kā autonomu būtni. Un apzināties sevi saistās ar spēju domāt. Un, piemēram, viens tāds medicīnas ētikas speciālists Fletchers, viņš uzskata, ka par neeksistējošu var uzskatīt jebkuru personu, ja tās smadzeņu darbības, ja tās smadzeņu darbība neatbilst noteiktam līmenim. Un, protams, ja mēs skatāmies šādā veidā, tad arī, teiksim, personas status tiek atņemts arī cilvēkiem, kuriem ir kādas garīgās atpalicības, arī jaundzimušie vai tie, kas ir komā, un, protams, ir ieņemtajiem bērniem. Un tas ir tā argumentācija. Un, protams, ja šādos uzskatos pamatojas, tad arī tiek risināts abortētikas jautājums tadajādi, ka, nu, ja domāt nespēja būt nav persona, tad arī attiecīgi ar viņu var tā vai citādi rīkoties. Fletchers, kas ir tiešām viens tāds medicīnas ētikā tāds liels, teiksim, vārds, to viņš formulēja 72. Gadā, bet modernāka pētījuma saka, ka vai arī tie ieņemtie bērni vai augļi, kā saku latviski, mēs sakam to arī augus, kas ir tāds pilnīgi tāds neiedzīgs nosaukums, jo saku latviski, mēs mums tā valoda vēl tikai veidojās, vai ne, pa šiem jautājumiem. Modernāka pētījuma saka, ka vai arī šie augļi, ja, nav personas paši par sevi, tie tomēr ir cilvēku embriji, un tāpēc viņi varētu tikt iekļauti morālās kopienas ietvaros. Tā uzskat tāds Darils Pulmans, kurš saka, ka lūk arī cilvēku embrijam, vai arī viņš nav persona tādā vispār pieņemtajā nozīmē, viņš nespēja domāt vai veidot tādas attiecības ar citiem, kā veidojam mēs, viņi piedara tām būtnēm, kurām pienākas cieņa. Un tas cieņas jautājums man šķiet ir viens tāds liels jautājums, kad vispār mēs par šīm lietām domājam. Piemēram, vienā no Vatikāna instrukcijām Katoļu baznīcā ir teikts, ka personas cieņai ir jābūt apzinātai ikvienā cilvēciskā būtē no ieņemšanas brīža līdz tās dabiskajai nāvei. Un tas ir viens fundamentāls princips, kurš ar vienu vairāk arī iegūst savu balsi arī biomedicīniskās izpētes refleksijās un vispār medicīniskā ētikā. Cilvēka pamatcieņa, kad katram cilvēkam tiek piešķirta kāda vērtība tikai tāpēc, ka viņš ir cilvēks. Ka te nav runa par to, ko viņš būtu sasniedzis vai cik viņš vēl būtu izaudzis. Un tas ir arī kaut kas, ar ko man ir bieži vien jāsaskarās, piemēram, izvedot ļoti agri mirušus bērniņus, jaundzimušos, ka tur nav nekā tāda, ko mēs varētu sacīt, ka, nu, ka tas cilvēks ir nopelnījis šo cieņu vai nopelnījis kādu īpašu attieksmi. Bet nē, viņam tā cieņa un tā attieksme un tā godbijība, ko mēs pret viņu parādam, ir tāpēc, ka viņš ir cilvēks, pēc definīcijas cilvēks. Cilvēkam ir šī cieņa, tas piedara viņam pēc definīcijas. Nu jā, bet tas interesantais ir, ka vai ko teiktu zinātnieki un kurās pie kādiem uzskatiem viņi pieturētos, vai viņi uzskatītu, ka ieņemtais bērns līdz kādam zināmam brīdim nav persona un tas tad ļautu rīkoties ar viņu citādāk, nekā mēs rīkotos ar vienu jaundzimušu bērnu. Tas interesantais ir, ka aptaujājot vecākus, kuriem ir miruši bērni vai nu ļoti agrā grūtniecības laikā, piemēram, spontānajā abortā, vai piedzimuši nedzīvi vēl pirms dzimšanas, vai arī nu, tie vecāki, kas ir piedzīvojuši bērnu zaudējumu agrīnajā laikā, viņu uzskata par to, kad viņi savu bērnu
apzinājās, ka tas ir cilvēks, ļoti atšķirās no dažādiem zinātnieku viedokļiem. Un, piemēram, arī tāds ētikas speciālists Normans Forts, viņš uzskata, ka mēs jau nevaram uz cilvēku raudzīties tikai kā uz ķermeni. Mēs nevaram tikai uz cilvēku raudzīties no empīriskā viedokļa, it kā tas būtu vienīgais veids, kā mēs varētu saprast objektīvu realitāti. Ka mūsdienu medicīnas tehnoloģijas iespējas ļauj pētīt grūtniecību no iekšpuses, un tieši pēdējos gados izdarītie atklājumi pamazām gaisina tos milzīgi iesīkstējušos pieņēmumus, ka ieņemtais bērns, piemēram, kaut kādā 9. Vai 8. Grūtniecības nedēļā vai tajā pašā 12. Ka viņš ir tāda nepersona. Vai ne? Nav runa par to, ka viņš ir pilnvērtīga persona. Tas ir skaidrs, ka tas viņš atšķirās no tāda, kāda esam mēs. Bet viņš nav arī nepersona. Viņš nav kaut kāds personas pretvērts. Vai ne? Un šīs te domas mudina domāt, ka nepieciešama kaut kāda pilnīgi jauna koncepcija attiecībā par to, kas ir šis cilvēks līdz, piemēram, tam laikam, kad mums Latvijā šie aborti ir atļauti. Ko, piemēram, šie vecāki saka? Te tāds veikts pētījums. Piemēram, viena sieviete, viņa raksta, ka savu bērnu kā cilvēku viņa apzinājās 14. Nedēļā. Un ka pirms apziņas par to, kas šis bērns ir, puika vai meitene, bija skaidrs, ka runa ir par cilvēku. Savukārt viena cita sieviete raksta, ka viņa jau 3., 4. Nedēļā saprata, ka tas ir cilvēks. Saprata, nu, teiksim, viņa uztvēra viņu kā cilvēku. Un 4. mēnesī viņa deva šim bērnam vārdu. Daudz sievietes ir apliecina, ka ļoti agrīnos grūtniecības nedēļos notiek kaut kāda komunikācija ar bērnu. Bērns spēr, vai viņš iedunkā un ar to kaut ko viņš grib pateikt. Un to piedzīvo arī daudz sievietes, kuras ir izdarījušas vai bijušas spiestas izdarīt abortu. Mans pieminētā teoloģijas maģistra un doktoranta Leoda Titova, viņa savā maģistra darbā par nedzīvu dzimušo bērnu problemātiku aprakst vienu sarunu ar kādu sievieti, kura sarežģīta dzīves apstākļu dēļ ir veikusi 3 abortus. Jo viņa nav saņēmusi no tuviniekiem nekādu atbalstu, kas palīdzētu pieņemt lēmumu šo grūtniecību katru reizi saglabāt. Un viņa ilgus gadus ir pārdzīvojusi izdarīto, jo ir, neskatoties uz visu, apzinājusies, ka tas, ko viņa ir zaudējusi, ir bērni un personas. Vai citiem vārdiem, kādreiz tikai tā zaudējuma pieredze tev ļauj uz to, ko tu esi zaudējis, paskatīties citām acīm un varbūt aptvert, kas ir bijis tas zaudējums. Un kā viņa raksta šī sieviete, ka ar šodienas gudrību viņa mēģināt tomēr visus 3 bērnus dzemdēt. Un tikai kopā ar vienu terapeitu, kur viņa šiem 3 bērniem uzrakstīja atvadīšanās vēstuli un tika veikts tāds atvadīšanās rituāls, viņa piedzīvoja šo te atvieglojumu un dziedināšanu. Un tas, ko šī sieviete uzsver, ir, ka liela problēma lēmumu pieņemšanā, ko man tagad darīt ar šo ieņemto bērnu, kuru es nesaprotu, kā es izaudzināšu. Liela problēma ir šī apkārtējā sabiedrība, ko kā mēs tieši tāpat piedzīvojam tajā tematikā par nedzīvu dzimušajiem. Sabiedrība, kas neuztver grūtniecību kā bērnu. Jo pat mēs parasti runājam, ka sieviete, kas gaida bērnu, viņa topošā māte. Vai ne? Kaut gan Viņa nav topošā, jo viņa ir māte, jo viņa, tas bērniņš jau viņā ir, vai ne? Bet tajā mūsu valodā un tajā domāšanā mēs tādā veidā skatām. Citiem vārniem sakot, kopā savēlkot,
Varētu teikt tā, ka sieviete savu gaidāmo bērnu ļoti agri sāk uztvert kā personu un reālu cilvēku, un tajā pētījumā neviena no 10 aptaujātajām sievietēm nešaubījās par to, ka bērns ir cilvēks jau kopš ieņemšanas brīža. Un man pašam, teiksim, autentiskumu šai pārliecībai dod fakts, ka visas šīs sievietes bija piedzīvojuši to zaudējumu, ka viņu bērni nomira vainu, sākot no 10. Grūtniecības nedēļas, kas ir vēl pirms tam laikam, kad var izdarīt abortu, vai arī līdz pat, teiksim, ka bērniņš nomirst dzemdībās. Tas, kas varētu teikt tā, tāds joks ir draudzē, bet mācītāja vidū, ka kaut kas, kad notiek, vai ne, piemēram, apdzies gaisa, mēs sakām, kurš vainīgs? Uzvārds. Ne, kāds uzvārds tam, kurš vainīgs? Uzvārds tam, kurš ir kaut kādā mērā ļoti lielā nozīmē ietekmējis to uzskatu par to, ka šis ieņemtais bērns nav īsti cilvēks, ir Aristotels. Mums labi zināmais Aristotelis, kura uzskati līdz pat faktiski kaut kādam 17. Gadsimtam un, protams, arī vēl joprojām bija nu, diezgan neapstrīdami rietumu izpratnē par cilvēku. Un pirmkārt, viņa Aristoteļa uzskati, protams, ļoti interesanti tajā ziņā, ka viņa tāda ļoti tā kā... Bet viņos, es domāju, balstās ļoti daudz, kas, ko mēs joprojām, par ko mēs joprojām domājam. Viņa uzskata ir pamatot tajā pārliecībā, ka cilvēka dzimtes vai cilvēces sākums ir vīrietis. Un ka cilvēks sākās caur to, ka tas, kas ir vīrietī, iedarbojās uz sievietes asinīm, un rodas cilvēks. Nu, tas Aristotels, saprotams, viņam nebija pieejama nekāda varbūt mūsdienu izpratni par šo lietu, bet nu, viņš tā uzskatīja. Un Aristotels cilvēka attīstību pirms piedzimšanas iedalīja trijos posmos. Viņš uzskatīja, ka nedēļas laikā pēc ieņemšanas embrijam veidojās pirmējā vegetatīvā dvēsele, jeb auga dvēsele. Tad pirmajā nedēļā veidojās auga dvēsele. Apmēram 40. Dienā, tātad pirmā ir šī auga dvēsele. Apmēram 40. Dienā ieņemtajam bērnam, embrijam, izveidojas jūtošā vai dzīvnieka dvēsele. Vai dzīvnieka dvēsele. Tiksim, tad vairs nav tikai augs, bet arī dzīvnieks. Un sākās šī dzīvnieka attīstības stadija. Un tikai pēc tam, kad šī stadija ir beigusies, tad attīstās tā racionālā vai saprātīgā stadija, un to būtni var jau saukt par cilvēku. Un šīs te trīs stadijas, tas Aristotela uzskats ļoti lielā mērā ietekmēja, un joprojām ietekmēja mūsu priekšstats par to, un ētiskos priekšstats par to, kas ir cilvēks pirms piedzimšanas, un tad kurā brīdī, ko mēs drīkstam darīt, un kurā brīdī, kas notiek. Citiem vārdiem sakot, Aristoteļa uzskats bija, ka cilvēks pirms piedzimšanas nes cilvēku potenciālitāti, bet vēl nav pilnvērtīgs cilvēks, vēl šī viņa matērija no viņām uz galīgo formu. Pretēji Aristotelim, un tas ir arī būtiski, ko tam mēs saprotam, varbūt arī, kāpēc Kristīgā baznīca par šo jautājumu bieži vien ļoti asi izsakās, un varbūt pat, tiksim, tās attieksmes ir ļoti dažādas, protams, bet dažkārt arī varbūt pārāk asi, ir tas, ka par ieņemtā bērna, kā Dieva radības neaizskaramību, Kristīgā baznīca ir runājusi jau ļoti agri, daudzi agrīnās kristietības autori, kas ir, tiksim, kaut kāds pirmais, otrais gadsimts, ir rakstījuši, piemēram, ir tāds, tiksim, kā to pasaka, tāds nu, morālo dažu likumu, bet arī citu veidu likumu, tāds apkopojums, kas saucās Didahē,
un tas ir veidojies otrā gadsimta sākumā, ka tur ir rakstīts, tev nebūs nogalināt bērnu ar abortu palīdzību, nedz arī tādu, kas jau ir dzims. Savukārt baznīcas tēvs Tertulians norāda savā vienā darbā, ka slepkavība ir vienreiz par visām reizēm aizliegta, mēs nevaram iznīcināt pat augli mātes dzemdē, neļaut dzimt nozīmē tikai cilvēku ātrāk nogalināšanu, nav nozīmes tam, vai dzīvība atņem tam, kas ir dzimis, vai iznīcina kādu, kas dzimis. Tas ir viens un tas pats cilvēks. Tā kā, nu, šeit mēs varam ļoti tādu skaidru uzskatu par šo jautājumu saklausīt. Tātad Tertulians, viens baznīcas tēvs un arī tad Didahē šajā krājumā mēs arī atrodam skaidru agrīnās kristietības nostāju. Un tiksim, tam laikam viņi ir ļoti revolucionāri un ļoti radikāli. Es domāju, viņi ir, mums varbūt viņi liekas līdzīgi kā daudziem citiem tam līdzīgiem uzskatiem, kurus mēs arī esam daudz kur dzirdējuši, bet mums ir jāsaprot, ka tajā laikā kaut ko tādu pateikt, vai ne, tas nozīmē, apmēram līdzīgi, tā kā nesen man gadījās būt Izraēlā un redzēju to vienotām arēnām, kur kristieši tikuši vajāt un plēsīgo zvēru priekšā mest, vai ne, kā mēs to zinām. Un tad tu piepeši saprati, ka tas stāsts jau nav par to, ka viņi tika mesti zvēru priekšā vai zvēru viņus saplos. Nu, vienkārši, nu, tāds, nu, ko tad mēs darīsim, mēs viņus, nu, ko tad kaut kur, nu, tad metīsim pie zvēriem, vai tad zvēru viņus saplos. Bet stāsts ir par to, ka tā laika sabiedrība absolūta norma ir, ka cilvēki sanāk, lai skatītos cīņas ar plēsīgiem zvēriem, vai ne, ka tur ir kaut kādi, vīri, muskuļaini, vai ne, tur kādi vergi, vai kā, un viņi cīnās ar tiem plēsīgiem zvēriem, un tad kurš kuru, vai ne, un tad to kāds varbūt to zvēru tur nogalina, un kāds ir zvērs to cilvēku, vai ne. Kristieši necīnījās ar plēsīgiem zvēriem. Viņi necīnījās, viņi negribēja nevienam zvēram apgriezt kaklu, vai ne. Un, protams, ka tie zvērti viņi saplosīja tajā arēnā, tas ir skaidrs, vai ne. Jo patiesībā stāsts ir par to, ka tur viens cilvēks nāca ar savu absolūtu skaidro pārliecību, ka mēs necīnīsimies, mēs nenogalināsim te vai citus to skatās, vai ne. Un tas ir mazliet pagriež, ko tad nozīmē, piemēram, tas martīrijas un ko nozīmē, piemēram, tu tapt ticības dēļ vajātam un tam līdzīgi, vai ne, ka tu tad, nu jā, nu tad tu nenogalināsi. Un tāpēc arī, protams, agrīnās kristības ieskats bija ļoti radikāls un viņš, protams, bija skaidrā disonancē ar tā laika uzskatiem, kas arī bija ļoti Aristoteļa ietekmēta, protams, un tam līdzīgi. Un pieņemot šo pārliecību, ka ieņemtais bērns ir cilvēks no ieņemšanas brīža, šī pirmkristietība vai agrīnā kristīgā kopiena vai draudz, viņi ļoti radikāli nodalījās no pagāniskās un klasiskās domāšanas. Savukārt, ir arī daudzi autori, un tur arī viņiem var ļoti piekrist, ka šī aristoteliskā un pagāniskā un klasiskā domāšana par to, ka ieņemtais bērns nav cilvēks, ka viņa varēja arī veidoties tāpēc, ka tāda lieta kā grūtniecības zaudējumi, zīdaiņu mirstība, tā bija ārkārtīgi augsts procents, tā bija cilvēka ikdiena, tas bija kaut kas tāds, ar ko iespējams saskārusies katra ģimene. Tie miruši bērni bija ikdienas dzīves realitāte. Un tāpēc, vai kaut kā tiktu ar šo briesmīgo realitāti galā, un mēs zinām, ka noliegums ir viens no mehānismiem, kā cilvēks var tikt galā ar tādām milzīgām traģēdijām, tas mudināja formulēt to domu, ka lūk, tas, ko mēs esam zaudējuši, tas bērns, kurš nav piedzimis un ir gājis bojā, vai tas, kurš ir piedzimis un nomirs ātri, ka viņš nemaz nav cilvēks. Tāpēc mums nav tik ļoti jāstraucās un nav tik ļoti jāpārdzīvo, jo tas vēl nav cilvēks.
Un tas ir kaut kāds tāds mehānisms, kas palīdz vienkārši tajā realitātē izdzīvot. Ir autori, kas uzskata, ka lūk šī te domāšana, ko mēs redzam pērastu, tas ir tāds pielāgošanas mehānisms, lai tiktu galā ar nemitīgām sāpēm. Šobrīd mēs dzīvojam mazliet citā situācijā. Un šobrīd mums šādu pielāgošanas mehānismu vairs īsti nav vajadzīgi. Savukārt kristīgā kopiena tieši tāpēc vēl jo vairāk ir aicināta domāt par to, kāda ir šī ieņemtā bērna cieņa un kāda, ko tas nozīmē, kā mums būtu jārīkojās, kas mums būtu jādara. Un viens no autoriem, par kuriem es jums tagad gribu pastāstīt, un patiesībā, kurš vismaz man atvēra jautājumā par abortiem tādu jaunu perspektīvu, ir viens ievērojams mūsdienu kristīgās ētikas pārstāvs, kura Stenlijs Halervas. Tad Stenlijs Halervas, tas ir tāds viens ļoti interesants autors, kurš raksta par daudzām ētiskām problēmām mūsdienu pasaulē. Un varētu teikt, ka viņš nenostājās kaut kādās radikalitātēs, bet viņš meklē, kā mums paliekot pilnīgā pārliecībā un pilnīgā skaidrībā par to, kas šis ieņemtais bērns ir, kā mēs tomēr varam spērt solīt tālāk un jautāt nevis vai prasīt no citiem, lai viņi dara tā, kā mums liekas un kā ir, bet ko mēs varam darīt, lai arvien vairāk cilvēku tuvotos tam tai cieņai, ko šis ieņemtais bērns prasa. Arī Stenlijs Halervas, viņš savās grāmatās norāda, ka tā ir, ka gan auglim, gan embrijam, un arī jaundzimušajam, tā ir cilvēkam pēc piedzimšanas, viņš neuzrāda tās kvalitātes, kas raksturo vienu pilnvērtīgu cilvēku un personu. Jā, viņš saka, cilvēks, kurš ir nu pat piedzimis, viņam nav tāda paša refleksija, viņš, kā mēs to zinām, pat līdz kādam vienam gadam viņš joprojām neatšķir. Vai ne, laikam bija tā, ka pirmos 6 mēnešu laikā cilvēks iemācās atšķirt sevi no mātes, nekad tad autonomitāte tikai rodas. Arī jaundzimušais, nemaz nerunājot par ieņemtajiem bērniem, viņi nespēja demonstrēt to, ka viņi māk runāt vai viņi māk domāt. Neskatoties uz to, Halervas norāda, ka mūsdienu tehnika spēja identificēt dažādus spektrus, kas šiem ieņemtajiem bērniem piemīt. Gan tas, ka viņi cieš sāpes, ka viņiem kaut kas patīk vai nepatīk, viņiem ir augsts un tamlīdzīgi. Un Halervas saka, jā, bet tā problēma jau ir tāda, ka mēs tik ilgi, kamēr mēs runājam, ka šis ieņemtais bērns nav līdz galam cilvēks, tas baustās tajā, ka mēs sakam, ka viņš nespēja domāt un spriest. Bet Harvas norāda, bet spēja domāt jau nav galvenais, kas cilvēku raksturo. Bet tas, kas cilvēku raksturo, un tas ir tas interesants, ko viņš saka, ir tas, ka mēs esam sociāls būtnes, ka mēs esam attiecībās ar citiem, ka primāri tas, kas raksturo cilvēku, ir spēja būt attiecībās, nevis spēja domāt un kaut ko saprast. Un viņš vispār saka, ka mums nav vienmēr jāmēģina noteikt kaut kādu kritēriju, kas cilvēku padara par cilvēku. Jo cilvēks ir tik komplicēta būtne, ka viņu nemaz nevar nonivelēt līdz tam, ka mums būtu kāda kritērija, kas ir cilvēks un kas nē. Ka cilvēks ir mistērija, un mēs nevaram pavirši kaut kā mēģināt, tiksim, sakārtot lietas un mēģināt saprast, nu, kurā brīdī tad cilvēks sākas un kurā brīdī tad viņš vairs nav cilvēks un tamlīdzīgi. Ka patiesībā tieši tas, ka mēs sakam, ka tas cilvēks, ka to cilvēku nevar līdz galam definēt, tas mūs paglāba no tādas paviršas attieksmes.
Un tajā pat laikā tieši tas, ka mums ir jāsaprot, ka mēs nespējam definēt to, kas ir cilvēks, tas ir pirmais solis. Jo tad, kad mēs uzskatām, ka mēs varam definēt to, kas ir cilvēks, un mēs sakām, jā, viņš tur sākās tad, un tad viņš vairs nav cilvēks, un tad viņu var atslēgt, vai tad viņu var veikt abortu. Tā problēma ir tāda, ka tad mēs kļūstam mazāki nekā cilvēks. Mums ir jāredz tā ierobežotība. Tas padara mūs cilvēciskus, ka mēs nespējam definēt, kas ir cilvēks. Mums ir jāapzinās šī ierobežotība. Hauervas runā par to, ka ja cilvēku nevar tik vienkārši definēt, tad arī jautājums par abortiem nav tāds pavirš risināms jautājums. Un es tagad, kad pārdomāju šo mūsu vakar tāto tēmu, es, piemēram, apskatījos internetu mājaslapā, ir tā kustība par dzīvību, kuras moto, un to mēs varam arī izlasīt šajā mājaslapā www.prolife.lv, laikam vai ne, tas moto ir, mēs aizstāvam dzīvību no tās ieņemšanas brīža līdz dabiskajai nāvei. Tas ir tas moto. Un paskatoties tajā mājaslapā, es uzdūros, tur ir tāda sadaļa liecības, un tur ir viena liecība, kas tur ir atrodama, un tur ir kāda sievietes stāsts, viņa apgalvo, ka aborts parasti tiek izdarīts aiz egoismu, un tad viņa stāsta to stāstu, un tas stāsts ir tāds, ka viņa raksta, kad vīrs atnāca no armijas, pieteicās otrais bērniņš, kuru viņa bija gribējusi, bet tad viņa saprata, ka nespējas viņu audzināt, un tad viņa gāja uz abortu, jo domāja, ka tā būs vieglāk. Neviens nemēģināja man atrunāt, viņa raksta, un teikt, ka tas ir slikti, kaut gan viņa iekšēji dziļi jūta, kā viņa raksta, tas ir grēks. Viņa samusēja 30 rubļus, kā tur rakstīts ir, un tad tā operācija tika veikta. Kad es palasīju šo te liecību, tas, ko es tur sadzirdēju, varbūt es maldos, bet tas, ko es tur sadzirdēju, ka šī sieviete patiesībā saka, ko? Ja man apkārt būtu bijuši atbalstoši cilvēki vai tāda kopiena, draudze vai kas man parādīja citu perspektīvu. Cilvēki, kuri būtu ar mieru, nostāties man blakus, kad man ir jāaudzina šis bērns, viss varētu būt bijis citādāk. Un tāpēc, kā mēs to itās pie tā pārēsim, atvekušajā laikā runa nav par tikai sievieti un bērnu, par kuru viņi pieņem lēmumu izdarīt abortu. Runa ir par to sistēmu, kas viņai ir apkārt, ģimeni, kopienu un beigu beigās arī draudz. Un arī te jautājumā, piemēram, par ārstiem, kas to veic. Jautājums nav tikai par ārstiem, kas to veic, un nav tikai par sievietēm, kas to izdara. Jautājums ir par to visu vidi, kurā viņa atrodas. Un tāpēc, piemēram, mums latviešu valodā ir pieejama tāda Normunds Kamergraus savā laikā, kurš tagad ir gan mācītājs, gan arī tāds liels ētikas speciālists un doktors arī Zviedrijā, Upsalas universitātē, viņš pasniedz. Viņš savā laikā uzrakstīja tādu, būtībā viņš sastādīja tādu krājumu no dažādiem ētikas tēmām. Tāds mums ir bibliotekā dabonām, tā grāmatiņa ir. Un, piemēram, tur absolūti skaidri, aborts tiek pielikts klāt pie medicīnas ētikas. Tas medicīnas jautājums, vai ne? Un tas ir tāds noteicošs viedoklis, kas ir medicīnas jautājums. Bet, ja mēs tagad pastītos bišķīt savādāk, ko mēs to darīsim, mēs varbūt ieraudzīt, ka jautājums par abortu nav tikai medicīnisks jautājums. Vai drīkst vai nedrīkst tā darīt. Bet jautājums, kurš ietilpst ģimenes un cilvēku kopā dzīvošanas ētikā. Vai šī ģimene, vai šī kopiena, vai šī draudze, vai šis pāris, vai tur var ietilpt šis abortu jēdziens. Un tas ir stāsts par to, ka mums ir no jautājuma par abortu,
ir jānokāp mazliet nost un jāsāk runāt par šo sievieti, jāsāk runāt par šo ģimeni, jāsāk runāt par cilvēku. Un tāpēc Hauervas raksta, ka lūk, tad, kad mēs kaut ko ļoti gribam, mēs gribam kādu lietu dabūt cauri, jo mēs uzdam tā lieta ir taisna un patiesa, un lieta par abortiem tiešām tāda ir. Tad var gadīties tā, ka mēs apzināt vai neapzināt, mēs pazaudējam šajā lietā to cilvēku. Un tas man atgādina to, ko es šodien dzirdēju par radio, ka esot pirms kaut kādu laiku bijis tas lielais ugunsgrēks kaut kur, kur gāja bojā 4 cilvēki. Es atceros, viņi dabū izvekt pa logu no 8. Stāvu un viņi visi gāja bojā, jo kaut kas tur viņus nevarēja izglābt. Un tiesa esot nolēmus vai atzinus, ka ugunsdzēsēji ir vairāk domājuši par tā reglamentu izpildīšanu nekā par cilvēkiem. Vai ne? Un jautājumā par abortiem ir mazliet līdzīga lieta, ka mēs vairāk gribam domāt par to lietu, un aiz tās lietas, kas, protams, ir traka lieta un skaidrs, un mēs varam saukt viņu dažādi trakos vārdos, vai ne? Aiz tās lietas mēs kādreiz varam pazaudēt arī to cilvēku. Hauervas vienā savā grāmatā, viņš raksta pa vienu citu lietu. Bet es domāju, ka tas var kaut kā palīdzēt mums saprast, kas ir tas, tā varbūt tā izjūta, ko viens cilvēks, kurš gaida bērnu, kas ir tas, kas viņam rada tās bailes un bezcerību un izmisumu, kā es tagad to bērnu izaudzināšu. Viņš piemina gadījumu par, kas arī tā ikdienā arī notiek, vai ne, ka piemēram, ja bērnam, ieņemtajam bērnam, noteiktā grūtniecības periodā, tiek konstatēts, ka ļoti liela varbūtība, ka viņš piedzimst ar Dauna sindromu. Pēram kādu citu. Jā, cilvēku veselība ļoti apdraudoša un saīsinoša un ļoti problemātiska slimība. Un tas, kas parasti arī vecākiem tiek šādos gadījumos rekomendēts, ir pārdomāt, vai šī grūtniecība nav jāpārtrauc. Vai ne? Kā mēs zinām, ir pat speciāli tāda tehnoloģijas, ar kuras palīdzību var atrast ļoti, ļoti agri, jau vai šis bērns ir, viņam tās chromosomas ir tādas vai citādas, vai ne, vai viņam ir šis sindroms, vai viņam nav. Un tā rekomendācija ir, lai nebūtu jāpiedzīvo, tas viss, kas būtu jāpiedzīvo ar vienu cilvēku, kuram ir Down sindroms, vai nebūtu jāpiedzīvo ciešanas un viss tās problemātikas, tā rekomendācija ir pārdomāt, vai nevajag veikt abortu. Un Hauervas tas saka, lūk, pie šādas rekomendācijas jau parasti mēs aizmirstam, ka cilvēks ir kaut kas vairāk nekā slimība. Un ja mēs konsekventējam tai loģikai līdz, tad jau arī citas slimības varētu tādā veidā novērst, ja mēs vienkārši nepieļautu kādu cilvēku eksistenci, mēs varētu, mēs zinām, vai ne, ka tur kaut kas draudēs, un tad mēs tā ļoti savlaicīgi varētu nepieļaut to eksistenci. Jautājumā par Dauna sindromu, tas patiešām ir ļoti sarežģīts jautājums, un es nedomāju, ka jebkāds var tagad dot kādas rekomendācijas un kaut jau mazākā mērā mēģināt kritizēt vai tiesāt vai kaut kādā veidā norādīt, kad vecāk rīkotos pareizi vai nepareizi. Bet tās bailes un tā neziņa un tā bezpalīdzība un tas viss, kas pārbrūk pār vieniem vecākiem, kuri, piemēram, uzina vēstu, ka viņu bērnam iespējams ir Dauna sindroms, ir kaut kas līdzīgs, kas pārbrūk pār vienu sievieti, vienu ģimeni, kura nav gatava uzaudzināt vienu pilnīgi veselu bērnu, vai ne? Jo kā es te vēlāk norādīšu, ka patiesībā ļoti bieži mums ir grūti runāt par to, kad aborts būtu brīva izvēle, ka tas ir tāds, ir arī tāda gadījuma, protams, ka tāda pilnīgi tāda, tas vienmēr tā var būt, bet ka ļoti bieži tas lēmums ir nevis brīva izvēle, bet lēmums, kas ir strupceļā. Man nav vairs izvēle. Cits izvēles nav, tas ir vienīgais, kā es varu kaut ko saglābt attiecībās ar vīru, tas ir vienīgais, kā es varu tagad kaut kā izkūties no tā cauri. Citiem vārdiem sakot, ideja par to, ka es varu
no šī bērna atbrīvoties ir veidojās no tā, ka man ir bailes par to, kā es šo bērnu izdzīvošu. Bērns kā tāda mitoloģizēta liksta, kā kaut kas tāds, ar ko es netikšu galā. Viens pats, es viņu neizaudzināšu, viens neatbalstīs, vīrs no mans aizies, man vairs nebūs naudas, es ar to netikšu vienkārši galā. Un patiesībā tāpat kā tiek dota rekomendācija veikt abortu bērniem, kuriem ir atklāts Down sindroms, sieviete, kad viņa stāv vēmumu priekšā, ko man tagad darīt, līdzīgi var just šo visu apkārtējo, to iekšējo savu rekomendāciju, ka man ir šī iespēja to no tā kaut kādā veidā izvairīties. Bet kāpēc kāpēc ir bailes tam, ka mums būs ļoti grūtības izauzināt bērnu, kuram ir Down sindroms? Tāpēc, ka taču neviens, kas būs vai ne, valsts tur iedos kaut kādas lietiņas vai ne, bet nav jau tā, ka mēs dzīvojam vienā kopienā un sabiedrībā, kurā šāds bērns var saņemt, piedzīvot, justies absolūti tāpat kā jebkurš cits cilvēks un bērns. Tās bailes ir, bet kāda būs tā bērna dzīve? Vai tad man tuvinieki to pieņems, vai viņi man sapratīs, vai man draugi, un tas viss pārējais. Citiem vārdiem sakot, sabiedrības un apkārtnes rekomendācija ir, mēs labāk gribētu, ka tu veic šo abortu. Mēs drīzāk no tevis novērstos un tev nepalīdzētu, nekā mēs būtu tie, kas ar tevi kopā šo bērnu audzinām. Un tāpēc, piemēram, Hauervas raksta arī, ka patiesībā jautājumā, kad ir jāizšķiras laist pasauli vai bērnu vai nelaist, jautājums nav par to, laist viņu vai nelaist, bet jautājums ir, vai mēs to situāciju, kas mums liek no šī bērna atteikties, vai mēs šo situāciju apzināmies un raksturojam pareizi. Vai mēs redzam visas iespējas, kuras mēs varētu izmantot. Un bieži vien šīs iespējas nav, tāpēc, ka nav šī vide un nav šī sabiedrība, nav šī kopiena, kur varētu nostāties kopā ar šo sievieti, kura ir bailēs un neziņā, kā viņš šo bērnu izaudzinās. Patiesībā kaut kādā nozīmē tas cilvēks tiek arī tā mēs varam sacīt atstāt viens pats. Pēc Hauervas domām, jautājums ir par to, ka cilvēka svarīgākais aspekts ir rūpēties. Tā rūpēšanās lieta viņam ir ļoti, ļoti būtiska. Un stāsts pēc Hauervas domām nav par to, vai abortus drīkst izdarīt vai nedrīkst izdarīt. Stāsts nav par to, ka mēs varētu situāciju atrisināt, radot likumu, kas paredzētu, ka tur nav nekāds 12 nedēļas, ka vienkārši ir aizliegts. Jautājums par abortiem nav juridisks, un tas ir tāda mazliet tāds apvērsums šajā te lietā, ka tas nav stāsts par nedzimušā bērna tiesībām, par ieņemtā bērna tiesībām dzīvot. Stāsts ir par to, un jautājums arī nav, vai nedzimušais ieņemtais bērns ir persona vai nav, un vai cilvēki ar garīgiem defektiem ir cilvēcisks personas vai nav, bet gan par to, vai mēs esam gatavi rūpēties par viņiem tā, vai mēs būtu cilvēciskas personas. Vai mēs esam gatavi rūpēties gan par Down sindromu slimu bērnu, vai mēs esam gatavi rūpēties par kādu sievietes bērnu, kur neredz iespēju, kā viņi izaudzinās, vai mēs esam gatavi būt tāda kopiena, tāda vide, tāda sabiedrība, kura beigu beigās, tad bez maz vai es nezinu, ir gatavi uzņemt to bērnu un audzināt pati, ja nav neviens, kas viņu audzina.
Un vai mēs esam tāda sabiedrība, kas dodam signālu šiem cilvēkiem, kas tajā strupceļā vai lēmumu pieņemšanas brīdī atrodas, ka mēs palīdzēsim, ka mēs būsim ar viņiem kopā. Citiem vārdiem sakot, vai mēs kā kristīgi draudzi esam tāda kopiena, kur tikai norādam uz to, kādu lēmumu šai sievietei ir jāpieņem, jo mēs zinām, kāds ir pareizais lēmums, un mēs arī zinām, bet gan kāda veida kopienai ir mums jābūt, vai šī sieviete vēlētos šajā kopienā, šajā vidē, laist pasaulē savu bērnu. Jautājums ir par to, vai kristīgā draudze palīdz veidot tādu kopienu, kurā tiek pārvarēt šīs sievietes, kur šī sieviete var pārvarēt šīs bailes. Tas ir tas galvenais stāsts. Tas ir tas galvenais stāsts. Citiem vārdiem sakot, ja mēs, protams, tas nav tas salīdzinājums, varbūt tāds banāls, bet ja mēs redzam, ka cilvēks zog, vai ne, viņš redziet, paņem un nozag maizes kukumu. Briesmīga lieta. Un tas ir slikti. Skaidrs ir bausls, kurš tur tas bausls, astotais bausls, tev nebūs zakt, vai ne, un nevar zakt. Un mēs to varam viņam norādīt, un mēs viņu varam saķert un pateikt, un mums ir tāds likums, un tas viss absolūti skaidrs. Bet jautājums ir, vai mēs esam tāda vide, kur šis cilvēks var paēst, vai mēs radam kaut kādu tādu vidi, kur šis cilvēks var atnākt, un pirms jau viņš kaut ko sāc zakt, vai ne, kur viņš var paēst, viņš var būt tajā situācijā, kur viņam nebūs nepieciešamība zakt, vai ne. Un tas ir, un tāpēc jautājums par abortiem piepeši atnāk atpakaļ no tiem cilvēkiem, kas to veic un dara, pie mums pašiem. Un ir tāda viena lietiņa, ko es lasīju reiz, viena tāda teoloģa, Amerikā arī kapelāna, Terija Hamiltona. Viņa ir publicējusi vienu savu sprediķi, un es domāju, daži varbūt no jums, kuri bija toreiz vienā ceturtdienā, kad es dažas lietas no šīs sprediķi arī minēju par šo tēmu. Manuprāt, ļoti interesanta, ļoti interesants skats. Proti, šī te Terija Hamiltona, viņa uzsver vienu lietu, ka mēs evaņģēlijos varam redzēt, ka Jēzus īpašā veidā attiecās par tādām divām lielām tajā laikā diskriminētām cilvēku grupām. Un tās ir sievietes un bērni. Mēs varam ar neuzkrītošu acu redzēt Jēzus revolucionāro attieksmi pret šīm divām grupām, un patiesībā izmaiņa attieksmē pret šīm divām grupām ir arī tā, kas raksturo kristīgo draudzi, iepratī pagānismam un tai ētikai, kur toreiz valdīja. Mēs labi zinām sievietes, vai ne? Jēzus pieņem sievietes, viņš tieši sievietei pirmajai dod uzdevumu sudināt viņu augšām celšanos Marijai Magdalēnai. Mēs zinām, viņš ļauj, tur, kur mācekļi grib sievietes atgrūst, viņš viņas pieņem, ļauj, ka, piemēram, tur Marija viņa iezieža ar to smaržīgu eļu un susina viņa kājas ar matiem bērnus, vai ne, lai diet bērniņas pie manas, klasika, vai ne, mēs. Tur, kur mācekļi, kristīgie mācekļi, vai ne, viņu tā kā mēģina tos bērnus dabūt prom, jo, nu, bērni, tas tur, viņi tā kā svarīgākas lietas par bērniem, Jēzus viņas, tā ir tā retā reize, kad Jēzus dusmojās un apskaišās, un viņš saka, vajadiet bērniņas pie manas. Citiem vārdiem sakot, tas, ko Terija Hamiltona raksta, ka proti, un tas saistās kopā ar to rakstvietu no Mateja evaņģēlija, ka tur, kur mēs runājam par to, kas ir tie mazākie attieksmi, pret kuriem raksturo kristīgo draudzi, ko viņi dar tie mazākajiem, to viņi dar kristumu, un to, ko viņi viņiem nedar, to viņi nedar kristumu, ka mēs varam ietvert šīs divas grupas, kā tā laika, tādas viss nevērtīgākās un savu cieņu nesaņēmušās cilvēku grupas šajā
šajā apzīmējumā, ka tie ir tie vismazākie. Un jautājumā par abortu mēs pieprasti saskaramies, ka tajā jautājumā ir tieši šīs divas grupas ietverts. Tā ir tā sieviete un tas ir tas bērns. Tas ir tas ieņemtais bērns. Un kamēr mēs šīs te divas grupas pretnostatīsim jautājumā par abortiem, mēs nekādā veidā netiksim pie tā jautājuma būtības. Jo tad, kad mēs pasakam, kas tās ir par šī te ieņemtā bērna tiesībām dzīvot, tad tūdaļ pat iepratī viņam ir tā sieviete, kura arī likumā ir rakstīts, vai ne, kura var pieņemt lēmumu par to, ka mēs neļaušu tam bērnam dzīvot. Citiem vārdiem sakot, sieviete ir tā, kur apdraud šī ieņemtā bērna tiesības dzīvot, un mēs divus vismazākos vienu otram nostādam pretī, un varbūt, ka pat pasludinam kaut kādā mērā par ienaidniekiem, vai ne, ka lūk, viņi ir. Sieviete uzskata, ka ieņemtais bērns apdraud viņas turpmāko dzīvi, vai ne, un komfortu. Savukārt, tas bērns ir tas, kas tiek apdraudēts no sievietes. Un tas ir tas, par ko runā Terija Hamiltona. Ka viņi uzsver, ka vairumā gadījumu, kā es jau te minēju, vai ne, problēma nav tajā, ka aborts tiek izdarīts tāpēc, ka es vienkārši tā gribu izdarīt, un man tā patīk, un man vispār patīk kādu nogalināt, bet gan tāpēc, ka tās ir bailes, no tā, ka tu nevarēsi piepildīt bērnu finansiālās vajadzības, bailes no tā, ka iespējams šis bērns sagraus attiecības, kurš tajā brīdī ir šai sievietei, un arī tur Terija Hamiltona piemin dažādas tādas novērojumus un gadījumus, un tā realitāte līdz ar to nav tik melnbalta, kā varbūt kādreiz mums varētu šķist. Citiem vārdiem, ko es jau teicu, tā tad nevis brīvas gribas lēmums, bet lēmums situācijā, kur bieži vien izvēles nemaz nav. Abos, jebkurā gadījumā, kas arī parādās, un tas ir viens cits jautājums, atbildība par to tiek uzvegta sievietei, vai ne? Tas otrs cilvēks, kā mēs zinām, vai ne, bērni nerodās ne no kā, un tur vienmēr ir kāds vēl cilvēks, vai ne? Un vispār, viss tā tas konteksts, vai ne? Tas kaut kur tur ir neredzams. Tāpēc trešais, par ko runā šī Terija Hamiltona, ir kristīgās kopienas attieksme un atbildība. Kristīga attieksme pret abortiem, viņasprāt, nav jāveido, balstoties pārliecībā par nedzimušā bērna tiesībām dzīvot. Un šīs tiesības pretstatot sievietes tiesībai izlemt, laist pasaulē bērnu vai nē, bet gan par kristīgās baznīcas atbildību rūpēties par vismazākajiem, tātad par abiem. Un ja vismazāko vidū ir ne tikai šie ieņemtie bērni, bet arī sievietes, stāsts ir par to, ka kristīgai draudzei tāpat kā viņa bija tāda agrīnajā laikā kristietības pašos sākumos, kristīgai draudzei ir jābūt par cemvaužiem tādas vides un tādas sabiedrības veidošanā, kuras vidū šim ieņemtajam bērnam tiek nodrošināta tāda pati dzīve, kā jebkuram citam bērnam. Kristīgās draudzes uzdevums ir nevis pavairot vainu sievietei, kura ir izdarījusi abortu vai grib to darīt, nevis pavairot bezpalīdzību iedzenot vēl lielākā strupceļā un paziņot, kas ir pareizi un kas nav pareizi rīkoties. Bet gan piedalīties un pašai būt par tādu kopienu, kura palīdz pārvarēt šai sievietei un viņas ģimenei nedrošību, bailes, nespēku, izmisumu, emocionālu, finansiālu, visos citos veidos. Ja tas netiek darīts, ja mēs nevaram identificēt, ka mēs reālā, konkrētā veidā sniedzam šādu piedāvājumu, kā kristīgi draudz. Mums būtu jāturās spriest par ieņemtā bērna tiesībām, jo tad tas ir mazliet liekulīgi. Jo, ja mēs neesam gatavi atvērt sevi savus resursus,
un savu kalpošanu šīm ģimenēm vai šīm sievietēm un šiem bērniem, tad paliekot droši attālumā, izteikties par to, kas ir pareizi un kas nav pareizi, ir, protams, tai balsī ir jāskan, bet tā ir tikai monētas viena puse. Tā ir tikai monētas viena puse. Un tā viena puse ir daudz par maz. Tas, ka kristīgai draudzei ir jāuzņemās atbildība par bērniem, nav nekāds jaunums. Tāpēc, ka tie no jums, kas esat bijuši kristībās, jūs zinat, ka katrās kristībās ne tikai vecāki kaut ko uzņemās, bet arī kristīgā draudze. Un vai arī mūsu draudzē, jāsaka, tīri tehniski iemeslu dēļ, kristības parasti notiek ārpus dievkalpojumu. Un tā draudze, kas mēs esam, nekad mēs tos kristāmos bērnus neredzam. Un mēs viņus nesatiekam. Mums vienmēr būtu jāatcerās, ka tas, kas katrās kristībās tiek jautāts, vai tas, uz ko tiek draudze aicināt, ir draudzei par šiem bērniem lūgt Dievu, iepazīstināt viņus ar svētajiem rakstiem, vest viņus uz baznīcu, agri radināt turēt visu, ko Jēzus mums ir pavēlējis, vai šie bērni nav kā dzīve zarpīstā vinko. Tas tiek pateikts, ka lūk, gan vecākiem un krustvecākiem, jo īpaši, protams, bet arī draudzei. Tāpēc tā ir ļoti būtiska ideja, ka katrs bērns viņš piedara tai mūsu kopienai, Kristus miesai. Katrs bērns jau kopš ieņemšanas brīža piedara Kristus draudzei, kuras uzdevums un pienākums ir kopā ar šī bērnu vecākiem rūpēties par šo bērnu. Ne tikai cīnīties par viņu tiesībām piedzimt, pašiem paliekot malā un sakot, nu tagad, kad viņš ir piedzimis, tad nu tiek iet galā kaut kā paši, bet bagātīgā, kā man ļoti patik svētdien, kā kolēģis Simonovičs izteicās, bagātīgā rūpju sēšanā. Nevis nezāļu ravēšanā, bet bagātīgā rūpju sēšanā par šo bērnu. Un manuprāt, visur tur, kur baznīca šādā veidā varētu atklāties, jautājums par abortiem parādītos pavisam citā gaismā. Tad Terī Hamiltonu arī piemin savās prediķī kā draudz, piemēram, kad konkrēta lieta, ka, kur tā vietā, kā viņi raksta vai cīnītos par to, ko sieviete drīkst vai nedrīkst darīt ar savu nedzimušo bērnu, tā vietā vai cīnītos pierādīt to, no kura brīža bērns kļūst bērns, tā draudze vienkārši nostājās līdzās pusaudzēm, kuras bija stāvoklī un nespēja parūpēties par šo par bērnu, draudze meklēja šiem bērniem ģimenes, kuras varētu uzņemties par viņiem rūpēties, draudze pati kristīšos bērnus, ja neviens nebija, kas viņus grib kristīt, un arī kaut kādā veidā arī audzināja. Un draudze to var. Un tajā nozīmē kristīt. Kristīt tas nozīmē uzņemties kopīgu atbildību. Tas, ka mēs kristam bērnus, tas nav kaut kāds garīgs rituāls, kaut kas tāds, ko mēs tam bērnam ar to bērnu izdaram, bet pamatā aiz visa, kas notiek kristībās, mēs uzņemamies kopīgu atbildību. Krustvecāki, piemēram, taču ir tie, kas apņemās uzņemties, rūpēties par šo bērnu gadījumā, ja, piemēram, vecāki to nespētu vai nomirt, vai es nezinu, kas notikt. Draudze ir līdzatbildīga. Ja? Pēdējā konferencē tiešām tā tas ir, ka jā, vecāki nav un krustvecāki nav. Mēs esam kristījuši vienu bērnu. Jā, vai tas būtu ok, ka tagad viņš kaut kur nozūd, nezinu, tas tad baigi jautājumu gan, ne? Mēs tā nekad neesam par viņiem domājuši, kā tas ir. Terī Hamiltonu raksta tā, ka mēs nevaram jautājumu par abortiem vienkārši atmest atpakaļ pie tiem cilvēkiem, kas šos aborts ir izdarījušas, un sacīt, jūs tā lūk izdarījāt, un tagad nu, tā jums tur jāpieredz viss tās sekas. Bet pirms vispār mēs par to sākam runāt, par to, kas ir labi un kas ir slikti,
mums ir jādala līdzatbildība ar šo sievieti. Gan par viņu pašu, gan par viņas bērnu. Un pirms mēs noskaidrojam, kāpēc tas piekautais cilvēks ir piekauts vai ne, kas viņu piekau, varbūt viņš pats sāk. Ja? Varbūt pats uzprasījās un te viņi tur piekau, vai ne? Un varbūt, ka tad ceļ uz pleciem un nes uz to viesnīcu, vai ne? Vispirms līdzdala to atbildību, līdzdala to situāciju, un tikai pēc tam, jā, varbūt pienāk brīdis, kur jānosvēl, kas tur bija pa kautiņu, kāpēc viņš tur guvēja, varbūt, kurš vainīgs, vai ne? Kāds tur uzvārds. Stāsts par to, kas ir jādara vispirms, un tad, kad tu esi izdarījis to pirmo, tad varbūt tu savādāk sāc darīt to otro, vai ne? Kur mēs varam teikt, jā, bet tad, kad mēs esam parūpējušies, vai mums ir kaut kāda parūpēšanās pieredze, mēs piepeši saprotam, kādā veidā mēs varam runāt par šo nedzimušo bērnu tiesībām, un kādā veidā mēs varam arī, protams, tiešos, skaidros un kādreiz arī varbūt ļoti skarbos vārdos uzrunāt tās situācijas, kur cilvēki tiešām rīkojās sautīgi un egoistiski un viegluprātīgi un domā tikai par savu labumu. Kristīgā liecība vispirms ir nevis lobēt kādu pareizāku likumu pieņemšanu, bet gan ielūgt savā vidū vismazākos. Vai palīdzētu veidot tādu sabiedrību, kurā katram, lielam vai mazam, atrodas savu vietu, un neviens nav spiests vai gribošs kādu izraidīt vai iztumt no sevis, kā ieņemt bērnu vai no sava vidus, kā no sabiedrības. Būtībā stāsts ir par Dievu valstību. Stāsts ir par Dievu valstību, kurā abort nenotiek nevis tāpēc, kad tas nav pareizi un ka tas ir grēks un ka mēs pieņēmām tādu likumu, kas to aizliedz, bet gan tāpēc, ka tur vairs nav nepieciešamības. Tu vairs nav nevienam nenāk neprātā. Ne? Nav nepieciešamības nevienam pēc tā. Neviens neredz vairs to vajadzību, ka kaut ko tādu mums vajadzētu darīt, jo tā vida ir tāda, kur tās manas vajadzības tiek. Protams, tas ir mazliet tā fantazējot, bet kā sacīja kāds mans mīļš teologs, ja mēs neko neņemsim pa pilnu no Jēzus Kalnas prediķa, tad mēs arī nekad nesasniegsim to pasauli, pa kur viņš tur runā, vai ne? Mums tomēr kaut kas ir jādara, kaut kas ir jāsāk darīt. Pašā noslēgumā vēl varbūt, kāds 10 minūtītes varbūt, pašā noslēgumā gribu vēl pasacīt to, ka, piemēram, viens iemesls varbūt arī, lai mēs tā kā saprastu, kāpēc tas jautājums par abortiem ir, nu, kāpēc varbūt tā sabiedrība šobrīd tāda, kas arī no padomu laika, kas ir veidojusies kā, nu, tā ļoti, ļoti tā kā aborts atbalstoša sabiedrība un abort arī kā kontracepcijas līdzeklis, kā mēs to zinām no padomu laikiem. Un tas, protams, izraisa tā vienā brīdī to pretreakciju, bet, nu, ko jūs tur darat, vai ne, jūs tur šausmas, jūs tur nogalniet cilvēks un tad pat to kaut kas jādara. Bet tas, kāpēc varbūt tas tā vida ir tāda ļoti abortus pieļaujoša, arī saistās vispār rietumu civilizācijas tādiem principiem, proti, ka cilvēks ir indivīds. Ne? Mēs esam cilvēki, raksta Hauervas, kuri mēs esam tāda sabiedrība, kas orientējās uz indivīdu. Mēs privatizējam lietas. Ne? Tā mūsu domāšanas pamata ideja ir tāda, ka mēs esam īpašnieki kaut kam. Mums pieder lietas. Ne? Man ir mašīna, es viņu nopirku. Ja? Vai tad es ļaušu kādam viņu braukt? Ne? Nu, kādam, kurš, nu, kuram es ļoti uzicētos var būt. Vai ne? Mēs taču nelaižam savās mājās svešiniekus. Ne? Mēs, tas ir mūsu dzīvoklis. Vai ne? Tas, tur ir durvis, tur ir apsārds vai kaut kas tāds. Vai ne? Cik mums ir grūti, piemēram, šeit draudzes namā. Ne? Kas nu būs, kad cilvēki ies un staigās un te kaut ko aiznesīs un kā tas notiks? Un tas ir iekšā mūsos, ka mums kaut kas pieder, mēs esam īpašnieki un tāpēc arī neviens nevar uz to pretendēt. Cits kā tikai mēs, jo nu, skaidrs, ka tas, kas man pieder, uz to pretendēt tikai es, vai ne?
Un šo domāšanu mēs vienkārši pārnesam arī uz savu ķermeni. Jo beigās, kas tad mums pieder? Nu, ja viss mums tiek atņemts, un tad paliek tas mūsu ķermenis, vai ne? Ķermenis ir kaut kas, kas pieder mums, un tāpat kā es varu darīt ar savu dzīvokli, ko es gribu, es varu darīt arī ar savu ķermeni, ko es gribu. Mēs privatizējam arī savu ķermeni. Un tāpēc attiecās arī uz abortiem, jo pirms taču piedzimšanas bērns vai arī nepieder pie mātes ķermeņa, tā kā varbūt pie šī ķermeņa pieder kāju vai roka, viņš tomēr ir ķermeniski saistīts ar mātes ķermeni. Un, protams, ka, ja mēs vispār atveram to tēmu, ka mēs kā cilvēki principā nevaram rīkoties ar savu ķermeni, kā mēs gribam, vai ne? Un ko mēs gribam. Patiesībā to pasakot, mēs atveram tādu lielu jautājumu loku vispār par to, ieraugam varbūt kaut kādu jaunu kristīgās baznīcas arī tādu uzdevumu aicinājumu, kā baznīca var palīdzēt risināt to pārmērīgo privātu īpašnieciskumu, to individualizāciju. Ne? Un ja mēs sakam, ka cilvēkam nepieder viņa ķermenis, ka viņš nevar ar savu ķermeni darīt, ko viņš grib, un ka viņš nevar izlemt, kad viņš mirs, un viņš nevar izlemt, kad kāds piedzims, tad patiesībā mēs atkal atveram to kopības, to kopienas tēmu, ka tas bērns dzimst ne tikai tai sievietei, un ne tikai tā sieviete ir atbildīga par to, vai ne? Un ne tikai arī tas vēl viens cilvēks, bet ka visa kopiena nes atbildību. Un jā, ja mēs dažkārt arī cilvēki, kas cieš un kas ir upuri, viņi paši to neapzinās līdz galā. Un tāpēc arī mēs nevaram tik vienkāršot sacīt, lūk, tas bērns ir tas upurs, vai ne, un tā sieviete tā ļaundara. Manuprāt, viņi abi ir cietēji un upuri. Viņi abi ir cietēji un upuri. Un tāpēc stāsts ir par to, ka rīkoties kristīgi atbildīgi būtu palīdzēt visiem cietējiem un visiem upuriem ieraudzīt, ka ir iespējams ceļš, ir iespējams kopīgs ceļš. Un palīdzēt mums, kā mēs varam palīdzēt šo ceļu cilvēkiem sākt iet. Līdz ar to, kristīgai kopienai ir šo cilvēku dzīve jāievūdz pie sevis, jāpieņem sevī. Un tas ir tas stāsts, kas ir atkal vēl viena lielā tēma, proti, ka mēs varam jautāt, vai kristīgā draudze ir gatava uzņemt sevī ne tikai cilvēkus, kuri atnāk uz baznīcu tāpēc, ka viņi grib valvāties un tāpēc, ka viņi grib iesvētīties, vai viņi nonākuši pie ticības un tāpēc viņi atnākuši ir šeit un mēs viņus iesvētām un mēs viņus reģistrējam un viņi ir tagad mūsu vidū. Bet vai mēs esam kā kristīgā kopienas, nerunā tikai puta ar draudzi, bet par visu teiksim, kādu kristietību, vai mēs esam gatavi uzņemt cietējus, nevis ar kruķiem, bet tos cilvēkus, kuri atnāk šeit, vai kurus mēs ielūdzam šeit, tāpēc, ka viņi ir cietēji, tāpēc, ka viņi ir patiesībā ievainot, varbūt viņi paši to neredz, bet mēs to manām, un vai mēs uzņemam sevi. Un tas otrs lielais jautājums ir par to, ka vai kristīgā kopiena un kristīgā baznīca, cik viegli vai grūti ir uzņemt viņai bērnus. Jo es domāju, ka bērnu uzņemšana draudzē vai draudzes vidū, tas, ka mums ir svētdienas skola, tas jau nav tāpēc, ka mēs vienkārši piedāvājam bērniem kaut kādu ārpus skolas vēl izglītību. Mēs uzskatām, ka bērniem ir pa maz, ka viņi mācās skolā, un tāpēc mēs viņiem uztaisam kaut kādu pūciņu šeit. Tas, ka mums ir svētdienas skola, ir reakcija uz to, ka draudze ir uzņēmusies atbildību par bērnu garīgu audzināšanu. Draudzes uzdevums ir, ko Jēzus teica, kristīt un mācīt. Ne tikai nokristīt. Ar to mēs jau ātri tiekam galā. Tikai laiks jāvienojas. Bet mācīt. Ne? Mācīt šo bērnu, mācīt šos bērnus. Tāpēc mums ir svētdienas skola.
Un beigās draudze ir arī vide, kura kādus māca un veido arī tad, kad viņi jau ir pieauguši. Un tas ir tas, kas ir kristīgā kopiena. Viņi palīdz augt ticībā. Un tas ir par to, ka uzņemt sevī kaut ko jaunu, uzņemt sevī bērnus, uzņemt sevī cietējus draudzei, nekad nav, tas nav dabiski. Man patika, ka svētdien Kaspars Simonoviņš minēja, ka ir lietas, vai ne, kuras ir tāds dabisks, un ir lietas, kas nav tik dabisks un intuitīvas. Un cits starpā varbūt arī kristīgai kopienai uzņemt sevī bērnus nemaz nav tik viega lieta, jo mēs nedrīkstam aizmirst to vienu momentu, ka patiesībā ļoti ilgs gadsimtus cilvēki, kuriem nebija ģimenes, viņi tik garīgi vērtēt augstāk nekā cilvēki, kuriem bija ģimene. Un kristietībā bērni nav viņas eksistences nodrošinājums. Mēs varētu sacīt, nu kā draudz aug, un tāpēc, ka dzimst bērni, vai ne? Tāpēc draudz kļūst lielāk. Mēs saprotam, ka kristietība nav tāda veida reliģija, nav tāda veida kopība, kas vairojās no bērniem. Kristietība vairojās no tā, ka cilvēki nāk pie ticības, kristietība vairojās no tā, ka mēs tiešām uzņemam sevī svešiniekus, vai ne, kuri nav nekādā saitē ar mums, kuri nepieder pie mūsējiem. Kas nozīmē, ka bērni kristietībai nav izdzīvošanas jautājums. Un tad, kad mēs tīpaši mūsu laikos dzirdam ļoti daudz par to, ka kristīgās vērtības un ģimenes vērtības ir kaut kas bez mazā viens un tas pats, Tad ir labi šito lietiņu atcerēties, ka tas nav pašsaprotam bijis. Un ja mēs jau atceramies dažādas epizodes, kas ir Jēzus un viņa ģimene vai ne, tad mēs saprotam, ka tur, kur Bībele runā diezgan skarbi par ģimenes attiecībām, vai ne, tad drīzāk tas ir stāsts par to, ka Jēzus laikā un Bībeles laikā ģimene bieži bija ne tikai kāda romantizēta vieta, kur cilvēki sanāk kopā vakarā un kopā skatās televizoru vai dzer tēju, bet ģimene bija tā bieži vien cilvēka personību skaidrā gūtnē ievirzoša sistēma, kas bieži vien arī darbojās pret cilvēku kā dieva radību, dievu bērnu, vai ne? Ka tev ir tava loma, tev ir tavs uzdevums, tev ir tavas tiesības, un tāpēc arī, manuprāt, tur, kur mēs evaņģēliju saskaramies arī Jēzus vārdos ar tādiem skarbākiem vārdiem pret ģimeni, tas nav stāsts pret attiecībām, bet tas ir protests pret to sistēmu. Pret to sistēmu, kas vienu bērnu, kurš tajā ģimene aug, jau viņu ievirz noteiktā gūtnē. Un tāpēc arī agrīnās kristietības laikos jau tas bija ļoti parasti, ka piederē draudzēja saistījās arī ar to, ka tu sarauji tās saites ar to iepriekšējo ģimeni. Nevis attiecības, nevis tagad es nemīlu savus vecākus, nē, bet tas tās ir par to, ka tu neļauj vairs šiem cilvēkiem šai sistēmai tev pavērcināt. Ģimene kā, ne tikai kā kaut kas ļoti skaists, vai ne, bet arī kā cilvēka, jā, tāda cilvēka kopienas, viens veids, kas cilvēku determinē, kas cilvēku arī pakļauj, vai ne? Protams, šodien varbūt tas nav vairs tik aktuāli. Kaut gan, ja mēs atgriežamies pie jautājuma par sieviešu izvēlēm izdarīt abortus, tad bieži vien, kā es teicu, viņas ir kaut kādā sistēmā, kura liek viņiem rīkoties tā, un dažkārt varbūt, nu, tas arī varētu, piemēram, daudz autori par to uzsver, vai ne, kad bieži vien tieši tā vīriešu loma, vai ne, tā dominējošā vīriešu loma, kurai sieviete nevar pateikt, nē, rada to situāciju, ka viņa beigās to vienīgo nē, ko viņa saka, ir tad, nu, pret to, kas viņā ir sācies, vai ne, un viņa pasaka nē šim bērnam. Tā kā tā arī ir viena tāda tēma, liela tēma patiesībā par to, jā, par to, ka, kā es jau, ko es jau minēju, kad jautājums par abortiem nav tik daudz medicīniskas, kā jautājums par seksuālo ētiku, par kopdzīves ētiku, par ģimenes ētiku. Un pašā noslēgumā daudzu argumentu pamatā pret abortiem ir jautājums par dzīvības svētumu un neaizskaramību. Un tas no vienas puses ir ļoti pareizi, bet no citas puses mēs arī varam saprast un redzēt to, ka no kristīgā viedokļa dzīvība
nav nemaz tik neaizskarama un nemaz nav tik svēta. Jo ar to es gribu pateikt, ka dzīvība nav kaut kas absolūts, vai ne? Dzīvība ir kaut kas tāds, kuru mēs esam arī gatavi atdot par kaut ko. Un dzīvība un dzīve ir vērta, vai par to mirtu. Dzīvība ir dāvana, un dzīve ir dāvana, ko Dievs mums dāvina. Bet nevienmēr mēs varam pasacīt, ka, piemēram, cilvēka dzīvība ir teiksim, kāds svētums, vai ne, ka tagad tas, un to jau mēs nekur nevaram, mēs redzam, ka kādreiz varbūt mēs čausmīgi cīnāmies par to dzīvības neaizskaramību cilvēkam, kas nav piedzimis, bet tā kā viņš ir piedzimis, vai ne, nu tad mēs vairs tik ļoti gan necīnāmies par to dzīvības neaizskaramību, vai ne, jo es vēl neesmu dzirdējis, ka, piemēram, cilvēki, piemēram, kas tur kāds, gan ceļu satiksmē, gan es nezinu, visu kaut kur vai nekur tā dzīvība nav nemaz tik neaizskaram un maz ir tās balsts, kas tur paceļ tās runas. Tā kā, nu, te kaut tas jautājums ir par to, ka, nu, par tādiem vienotiem skatiem un vienotiem principiem un arī par to, ka es teikšu, nevis netik daudz ir būt cilvēka dzīvība kā svētums un neaizskaram lieta, bet attiecības, tā ģimene, kā varbūt ģimenes svētums, tas attiecības svētums ir tas stāsts par jautājumā par abortiem, vai ne? Jo te jau drīzāk es teiktu, ka tas, ka matērija ir svēta, ka dzīve, fiziskā dzīvība ir svēta, tas vairāk piederētos, nu, netik daudz kristietībai, kā varbūt kādiem sekulāriem uzskatiem, jo tieši jau, piemēram, klasiskā medicīna, viņi cīnās par to cilvēku dzīvību pēc pēdējiem brīnim arī tad, kad jau kaut kā tā sajūta ir, kad ir jāļaut tam cilvēkam mirt, vai ne, ka tā cilvēka dzīvība vairs nav tas galvenais viņā, vai ne, kad ir kaut kas jau cits. Nu tā, es tagad gribu vikt punktu, kaut kas vēl man te bija, kaut kas vēl bija uzrakstīts, bet es gribu beigt to tikai pašā noslēgumā, kādās kopā visu savalkot, tātad mēs esam nonākuši pie tā, ka tas jautājums ir daudz sarežģītāks nekā tikai jautājums par to, vai ieņemtiem bērniem ir tiesības piedzimt. Mēs esam sapratuši, ka šis jautājums ir par ģimeni un attiecībām, par draudzes atbildību, par vīriešu un sievietes atbildību. Tas nav jautājums par kādiem, kuri dara abortus vai kuri tos veic, bet tas ir beigās jautājums par mums, vai mēs esam un vai mēs veidojam tādu sabiedrību un ko mēs daram pie tā, tādu sabiedrību, kura palīdzētu augt un veidoties arī negribētiem bērniem, arī defektīviem bērniem, arī bērniem, kurus nevar uzturēt viņu vecāki, vai mēs esam tāda kopiena, vai mēs esam tāda vide, kurai savu bērnu sievieti ir gatava uzticēt un arī uzticēt savu stāstu, savas dzīves stāstu, savu problēmu stāstu, vai mēs esam tāda vide, kurā viņa var būt droša, ka viņa var līdzdalīt savus jautājumus un savu izmisumu un savu sāpes. Un tieši tāpēc, kā sacīja kāda man kolēģi, jautājums par abortiem varbūt ir pat centrālākais kristietības jautājums, jo tas jautājums nav par abortiem, bet tas jautājums ir par mums un par to, kādu veida sabiedrību mēs esam aicināti veidot. Un tas, ka var panākt kādas izmaiņas. To mēs redzam. Un pie tiem solīšiem, kas jau ir darīti, gan šeit, gan arī daudz kur citur, mēs redzam, ka var pavirzīt kaut ko uz priekšu, ja to dara ar atbildību, un ja vispirms sāk ar ko esam gatavi darīt mēs, vai ne, un tad mēs sakam, bet ko tad vajag darīt citiem. Un tas ir tas ceļš, man liekas, kas ir jāiet arī šajā jautājumā. Šlus.